Valdemāra iela 1. Māju 20. Gadsimta sākumā uzbūvējis Kroders Pūdze. Brīvvalsts laikā māju pārdeva Ainažu muitas vajadzībām, bet atsevišķu telpu atvēlēja meteoroloģiskās stacijas izveidošanai. Tā bija viena no pirmajām meteostācijām Latvijā. Blakus mājai slējās ar garām trošu atsaitēm nostiprināts augsts masts, kurā atkarībā no vēja stipruma tika uzvilktas dažādas krāsas signāla bumbas. Ja masta galā atradās melna bumba, jāgatavojas ļoti stiprai vētrai. Savukārt, ja bumbas viena puse bija balta, bet otra melna, bija gaidām vidēji stipra vētra. Mastā vilka arī dažādas krāsas trīstūra karodziņas, kur norādīja vēja virzienu un gaidāmos nokrišņus. Šos signālus varēja redzēt arī no Ainažu ostas. 20. gadsimta 60. gados mājā darbojās bērnudārs. Vēlāk ēka tika sadalīta dzīvokļos.